Mēs pārsaucam vienu. Es ļoti, ļoti priecājos būt šeit. Un ļoti, ļoti priecājos, ka es varu kaut ko teikt. Es jau te biju tā, ka domājusi. Pirms nedēļas teikt, tāpēc mana liecība laikam būs tā saīsinājusies. Tas nenotika šonedēļ, bet tas notika vienu nedēļu pirms. Īstībā tas stāsts ir daudz garāks. Tas, ko es vienkārši piedzīvoju un ko es sapratu, tāds lietas es gribu pastāstīt, lai iedrošinātu jūs visus. Pirms tad, nu jau diezgan lielāka laika, bija tāda lieta, kurā es ļoti smagi pakritu attiecībās ar Dievu. Tas bija tāds ļoti smags periods, bet Dievs visu pēc par labu un izcēla gaismā tās nelabās lietas. Un Dievs man piedeva, un piedeva arī mani tuvākie cilvēki man. Bet tas process nebija viegls, jo reizēm jūs jau noteikti paši arī zina, ka ir grūtāk jau pašam sev piedot un satvert to, ka tu tiešām Dievs piedod. Un man bija ļoti, ļoti grūti un smagi. Arī vēl tagad reizēm ir dienas, kad uznāk, bet bija viens tāds rīts, un es vienkārši tagad klausījos dziesmu, ko mēs slavēšanā dziedājām Aba Tēvs. Jā, man ir tāda katru rītu slavēšanas dziesma, kad es braucu vai staigāju ar kājām par Jūrmalu, kad saizvedu meitiņu uz bērndārzu mazo. Un es sapratu, ka ne, man ir jāpastāst. Un es arī vienu rītu aizbraucu uz Jūrmalu, un es stāvēju, un Dievam teica, ka es nevaru, es negribu, es nespēju, man vairs nav spēka. Un es biju tūk tam, lai padotos vispār visam un vienkārši izdarītu kādas lietas. Aplams. Un tad es atcerējos, kad vienu brīnišķīgu saulainu mirkli no savas bērnības. Kad es biju maza, man paldies Dievam, bija fantastisks tētis, mans miesīgais. Un jā, viņam bija daudz trūkumu. Bet viņš bija vislieliskākais tētis pasaulē un brīnišķīgākais, kādu vienu es varēju vēlēties. Un man bija tāds ieradums, kad es biju gan jau pavisam maziņa, gan jau lielāka, ka es parasti piegāju pie savu tētu. Un bieži viņam teica, nu tā, piegāju, un tad es viņam pasiet rokas un teica, papu, un paņem man opā, es viņu sauc par papu. Un es atcerējos to, ka mans tētis man nekad, nekad neatteica. Nekad. Viņš vienmēr man paņēma opā, viņš vienmēr man tā paņēma, un tad viņš tā mazliet pašupā un teica, opiņā, lopiņā. Un tad viņš man tā paturēja kādu brīdi, un tad, protams, kad viņš pagur vai kā, tad viņš man nolika pie zemes. Un, protams, kad es biju maziņa, es atceros, viņš man tā arī no bendāža nes mājās. Kad jau es gāju skolā, tad viņš parasti man tā, nu, mums bija diezgan liels dzīvoklis, tā no virtuves līdz istabai man aiznesa, tad, kad es biju vēl lielāka, tad viņš tā vienkārši man paturēja un nolika. Un tad es tajā rītā, es atcerēju uz pēdējo reizi, kad viņš man paņēma opiņā. Es jau biju precējusies, un mēs jau šeit Liepājā dzīvojām, un tētis bija atbraucis ciemos, lai kārtējo reizi palīdzētu un piesitītu meitenes. Un es atceros, mēs stāvējām virtuvē, un man atkal kaut kāds, varbūt, kāds grūtāks brīdis bija, vai kā, un es piegāju pie papu klāt, un es papu un paņēma man opā. Un viņš man tā apķēra, un tā, protams, ka viņš pacelt man vairs nevarēja, bet viņš man tā pašupinā, un teica, opiņā, lopiņā. Un tajā brīdī es sapratu, ka es teicu, Dievs, tu esi mums teicis, paņēma man opā, es nevaru. Es vairs nevaru. Es nespēju nevienu soli vairs pastāvēt. Un ticēt vai ne, bet tajā brīdī Dievs paņēma man opā un teica, opiņā, lopiņā. Un viņš man nes un pateicoties tam, es esmu šeit šodien. Pateicoties tam ir katra tā diena, kas ir. Un caur šajā nedēļai, tai liecībai, pienāca vēl viena lietiņa klāt. Tā,
Es noteikti esmu ievērojuši sevišķi tiem, kam ir bērni un maz bērni. Viņi tur brīdi prasās pēc uz tām rokām. Tad viņi ir tajā opā. Un tad viņi iet, un tad kaut kādā brīdī viņi sāk šitos te laist un grib pie zemes. Un tad viņi noniec pie zemes, un bieži vien, tad, kad tu skrien atkal kaut kur tas mazais, viņš atkal vai neaizķerās, vai kaut kur paklūp, vai kā, un tad nu skrien atkal rikšiem apakaļ pie tēta vai mammas, un atkal lūpā. Un jā, to es arī pamanīju, ka tad, kad tu izraujies ārā tajā brīdī, kad tu nemaz vēl tik stiprs neesi, lai iet tā vienkārši stabili uz kājām pie rokas, un tad atkal gadās kādu zinu, kad tu sastrādāt, tad kaut ko ne tā kā vajag. Paklūt, es domāju, ja aizķerās kāju vai kaut kas tāds, un ja tu neturies pie tēva rokas, tad nu, nav kas tā parau uz augšu, tad arī gadās nokrist. Dievs ir ļoti, ļoti labs, un es esmu pateicīga Dievam, ka es spēju viņu no paša sākuma uztvert kā tēti, kā ļoti, ļoti mīloši tēti. Jo Dievs man dēja varēja, ka man bija šit mani mīloši ļoti tēti, manis šeit dzenis vēs, un es esmu pateicīga par to Dievam. Tā kā Dievs mums tais grūtījos brīžos, viņš paņem mums opa, un viņš nes uz saviem pleciem, un dod mums to spēku un dod to brīdi, kad lai mums būtu atpūstos un kāds lietas saprast un tāpēc tam atkal būtu stipri un jau pie viņa rokas jau ar savām kājām iet uz priekšu. Lai Dievs jūs visus pagātīgi svētī arī caur šim laikam. Es jūs ļoti mīlu un Dievs jūs mīlu un es patiesi priecājos pēc šeit kaut kādiem. Lai Dievs jūs svētī. Amen.